Mēģinu ar galvu aizsniegt dibenu, piebrauc Kariņš, noliek viņķeli, es saku, man nevajag, viņš saka, man arī nevajag, nu aizbrauc. Domāju, nu labi, iedzēršu, eju klāt, tur pēkšņi gobzemi pieskrien un sāk kauties ar viņķeli. Ilze pienāk, saka, kas te pa jampadrēci, Pēter, ir laiks pielikt šim visam punktu. Pieju pielieku punktu, saka, bļa, beidz man likt vietās, kas nav laimīgas beigas. Es saku, es citādāk nemāk, es neesmu masāžas salons un sērija beidzis.